Labrīt un sveicu jūs šajā otrdienā. Mēs turpinām mūsu pārdomas par Filipiešu vēstules 4. Nodaļu, šodien 7. Pantu. Un Dieva miers, kas pārspēja jebkuru sapratni, lai pasargā jūsu sirdis un jūsu domas Kristu Jēzu. Dieva miers, kas pārspēja jebkuru sapratni, lai pasargā jūsu sirdis, jūsu domas Kristu Jēzu. Viss, ko Pāvils ir teicis līdz šim, priecājieties iekšā Kunga, vienmēr vēlreiz es teikšu priecājieties, jūsu lēnība, lai kļūst zinām visiem cilvēkiem, tas Kungs ir tuvu. Nezudājieties nemaz, bet jūsu lūgumu, lai nāk Dieva priekšā ar pateicību ikvienā pielūkšanā un lūkšanā. Un ja mēs to darām, tad viņš saka, Dieva miers, kas ir pāri par visu sapratni, kas ir augstāks par visu, tas pasargās mūsu sirdis, mūsu domas, Kristu Jēzu. Un es teicu, tā brīnišķīgā lieta, tas darbojās kā aplis, kad mēs esam pateicīgi tam Kungam, ka mēs priecājamies viņā, viņš dāvā mums mieru, kad mums ir viņa miers, tad mēs priecājamies viņā, mēs nerūpējamies, mēs neraizējamies par lietam, un mums ir Dieva miers, kas ir pāri par visu sapratni. Šis miers ir tas, ko cilvēkam nav Kristus, nevar saprast, un viņam nevar tas būt. Mums ticībā taisnotiem ir miers ar Dievu. Ja mums nav miers ar Dievu, mums nebūs miers ar cilvēkiem. Un tāpēc pasaulē ir tik daudz problēmu, tik daudz nemieru, tik daudz grūtības, tik daudz cīņas, kari. Jo cilvēkiem nav miers ar Dievu, un ka viņam nav miers ar Dievu, viņam nav miers ar sevi, ka viņam nav miers ar sevi, viņam nav miers ar citiem. Bet šis Dieva miers pārspēja mūsu sapratni kādā veidā. Tai veidā, ka mēs varam būt visgrūtākā situācijā, vislielākās sāpēs, piedzīvot vislielākās bēdas. Un tomēr sirdī mums ir miers. Un cilvēki to redz un to jūt, un viņi nevar saprast. Un te, kā tu var būt tik mierīgs, ka visapkārt eli trauc? Tu var teikt, tāpēc jo man ir miers ar Dievu. Jēzus Kristus mājo manā sirdī. Man ir miers ar Dievu, jo mani grēki ir piedot, mans vārds ir rakstīts mūžības grāmatā. Un ja man ir miers ar Dievu, tad man ir miers, kas pārspēja visu. Tā ir tā brīnišķīgā lieta. Redziet, cik brīnišķīgi Dievs gādā par mums. Mūsu uzdevums priecēties iekšā Kunga vienmēr, vēlreiz es teikšu, priecēties, nezudājieties nemaz, bet mūsu lūgumu, lai nāk Dievu priekšā ar pateicību ikvienā pielūkšanā un lūkšanā. Un ja mēs to darīsim, tad Dieva miers, kas ir augstāks par visu sapratni, tas pasargās mūsu sirdis, mūsu domas Kungā Jēzu Kristu. Tas mūs uztura viņā, tas pasargā mūs. Vai nav brīnišķīga Dieva gādība? Dārgais un mīļais debes tēs, lai gods, slava un pateicība Tev par jaunu dienu. Paldies, Kungs, ka Tu mūs tik ļoti mīli. Paldies, ka mēs varam priecāties Tevī vienalga kādos apstākļos, zinādām, ka Tu esi pāri visam lietam. Paldies, Kungs, ka mēs varam nākt Tavā priekšā visam mūsu lūkšanām, ar visam rūpēm un raizēm un nolikt pie Tavam kājam. Un ka mēs to daram, tad mums ir tas miers, kas ir augstāks par visu sapratni. Paldies par to, paldies, ka Tu dāvā mums šo mieru. Esam pateicīgi Tev un mēs to no jauna saņemam šodien. Vienalga kādos apstākļos mēs atrodamies, vienalga, kas mums apkārt notiek. Paldies, ka mums ir šis miers. Kungs, palīdz mums vienmēr turēt savu skatu. Tieši un cieši uz Tevi. Paldies, ka Tu pasargā mūs, Kristu Jēzu. Mēs nododam sevi no jauna Tavās rokās šorīt, kā dzīvu svēt, Tev patīkam upur. Tā ir mūsu garīgā kalpošana. Palīdz mums netapt šai pasaulē līdzīgi, bet pārvērsties, atjaunoties savā garā, lai pareizi saprast, kas ir Tava griba, to, kas ir labs, tīkams un pilnīgs. Izlūdzamies, Kungs, Tev svētī par zemi, kurā dzīvojam. Tavs vārds māca mums aizlūgt par valdībām, un mēs aizlūdzam par tiem, kas atrodas, Kungs, atbildīgos amatos. Dod viņam gudrību, ir sarežģīti laiki, ir laiki, kur mazi to, kas piesauc Tavu vārdu. Kungs, apžēlojies, mēs lūdzam, Tevis tās apžēlojies par Ukrainu. Mēs lūdzam, lai izbeidzas tur karš, jau pietiekoši dzīvības ir zaudēts. Mēs aizlūdzam, Kungs, par visiem, kam ir ciešanas, bēdas, grūtības, slimības, sāpes, vajības. Vienalga, kas, Kungs, uzliet savu roku, mierin, ziedin, stiprin, palīdz. Es aizlūdzu par katru klausītāju, es pateicos par katru, Kungs, un izlūdzos Tavu svētī pār viņiem. Pasārgu no ļauna, dāvā viņiem šo Tavu mieru, kas ir augstāks par mūsu cilvēku prātu un saprašanu, kas ir augstāks par visu sapratni. Mīļais debes Tēvs,
Mēs aizlūdzam par dvēselēm, kas tev vēl nepazīst, un lūdzam, lai šodien būtu tā diena, kas sirds atveras tev. Mēs pateicamies, kungs, par visu, ko tu mums dodi, par mūsu dienišķo maizi. Mēs pateicamies, kungs, par gaisu, ko mēs elpojam. Un mēs pateicamies, ka mēs zinām, ka aiz šīs dzīves mums stāv jauna dzīve kopā ar tevi. Nododam mūsu mīļos tavās rokās un tagad kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, Dieva palīgas, ceru, ka tas būs atkal rītdien.